Tas arī svarīgi. Var sekot pastāsti. Paši to. Kurā adresē atrodas tas dzīvoklis? Mana, Stabu iela. Kur es dzīvoju, jeb Jā, kur es dopirku? 40 gadus tu tur dzīvoju. Ah, 48. 48? 48. Brīvība 74. Nu, paklau, Ailitiņai bija pusotra gada. Nē, nestāsti to. Tu tagad viņai 50, tu saskaiti. Mēs iebraucām viņai bija pusotra gada. Kāds dzīvokļa numurs? 6. Mm-hmm. Brīvība 70 uzklausa, bet ko viņi izdarīja, tas ir svarīgi tev zināt. Mana adrese ir pasē, Ailitē, Jekaba visiem brīvība 74 dzīvoklis 6, bet mēs dzīvojām stabu 14 dzīvoklis 6. Viņa to māju vēlāk pārverta, noņēma to plāksnīti no stabu. Uzlika, ka tā ir brīvības, tu saproti, un es to pieķēru, un atkal uz manīm gāja. Ar vārdu sakot šeit tālāk. Nu, kā Kad viņa gāja zemes grāmatā, viņa jau ir 36. Gadā dzimusi, paskaties. Viņa jau ir 36. Gadā dzimusi, viņa ir atpirkta pase, atpirkto pase, Kam? Un tā jetelevite. Saprati? Tagad viņa... A kas tā pa jēkli? Uzklausi. Va, tas ir tas lielais mēdzglis. Viņa jau ir 36. Gadā dzimusi. Un tūlīt, kā ragana uzslota skāta, viņa jau Izrēlā un dāvinājumu noformē, uz Fela. Tu saproti, kā es tiku pie Fela. Un Felam tagad pieder tā jā, māja? Jā, Felam. Un kad Felu, es atkal viņu gāju pie viņa, bet pats galvenais vaininieks ir Fels. Fels. Viņš redz, ka es sekoju, ka es atradu, ka viņa pirkusi pasi, ka nav jau vairs dzīvs šitas te. Kāds redzi, 17. Gadā dzīves redzi, Morgunovai es biju tai pārvaldniecei par, es viņai biju tulkotāja. Jā. Es tulkoju to. Mm-hmm. Es tulkoju. Es tev varu iedot šitos. Jā, jā. Nepazaudēsi. Jā, jā. Es tev varu iedot šitos. Nu, vēlāk. Paklau. Tagad, Liliķka, tu šopalatiski perevadi. Es viņai tulkoju. Visu kā vajag. It kā jau viņš tikko ir miris. It kā jau ir miris. Saproti? Un kats? Tagad, tas kats jau, ja? Es saku, bet lūdzu tikai pieliekat miršanas apliecību. Viņa saka, oj, apdzieža jau, ja jau vazmu, kur lai es viņu ņemu? Arī viltus, es atradu arī viltus, saproti? Tagad viņš redz, ka viņš galīgi iekritis, tagad viņš pārdod trešo reizi to dzīvokli. Trešo reizi to dzīvokli pārdod. Redzi, kā es visu sarakstīju. O, cik ir lapas, kas te ir rakstīts? Un te ir viss iekšā, tu jau... Sapratīsi, kas tas ir, nodalība noraksti. Tagad visi šito piespiedīsi punktus, ja? Ot šitos, redzi, savā datorā, ja? Mm-hmm. Un tu redzēsi, ka viņi visi ir iekīlāti bankā. Mm-hmm. Tu redzi, tur visi iekīlāti bankā. Mm-hmm. Bankā iekīlāti. Ko tas nozīmē? Tu, un tagad 48. Nē, nu 16, nu cik mēs brīvi esam, nu 25, ja? Visu Kāda brīvība. Kāda brīvība, nu, jā. Ja? 25, Paklau. Jā. Bet te par visiem ir, ne tikai tās, bet te ir viss, par visiem dzīvokļiem. Redzi, šeit ir visu atvert katru lapu, un te ir anotācija, tālāk. Mm-hmm. Anotācija man ir no amatu ielas, no šitās te, bibliotekas, gaismas pils. Kad rakstīts te viss ir, kad tās mājas nemaz nav denacionalizējamas. Tās ir valsts īpašums. Vot, kur man zelta karte. Tu redzi? Rādi. Vot, tas ir valsts īpašums. Nu, un kas te to ir pieņēmis lēmumu? Ka valsts īpašums? Mhm. Kā? Arhīvā, ka nav neviena saimnieka, tur nedrīkst būt. 14. Gads tikko. Jā. Mm-hmm. Ka tur ir valsts īpašums, tur nebija. Viņi izteisie visu viltus, saprati mani, kur jāp. Tas ir viss pierādīts, vat šeit dita.
Visi pierādīts, visi dokumenti, ka tas ir viltus. Zini ko, es tev varu, ka tu nepazaudēsi tikai. Nē, es neņemšu. Es tev varu iedot. Bet viņus vajag safočēt. Safočēt. Palūd, lai ar parasto mobīlo var safočēt viņus. Un aizsūtīt. Ak, šitā, ja? Jā. Un vēl zemes dienas arī to ir teicis, ka tā, vēl, paklau tagad. Tagad gāja. Kas ir gājis? Atkal šitie visi. Šitie visi, tu redzi? Redzams, kur kas ir pircis, kur fels ir piesaļinājies. Man bija viņiem kontrolu. Es uzsūtīju, ja? Atrada, ka mūsu mājā no stabu 14. Tur 500 kvadrātmetri nebija vispār reģistrēti, kā ir. Tur bija rakstīts tabakas nabas, kas viņa pārvaldībā, baleta pasaule, kur bija šitā te Kargina sieva it kā uzņēmusies. Tur bija tikai šilte, tur bija tukšums, nekā nav. Un mūzikas centrs, ko es visu zinu, tu zini ko. Tu vispār brīnījās, kā šito visu, te ir visi redzams. Klausies tālāk. Te ir arī. Te ir mani. Neviens man nepiedāvāja līgumu, kā saimnieks. Vot tu nopirktu man dzīvokli, ja? Tu taču pateiktu, viņu te lūdzu, nosveiksim līgumu. Man ir tādi noteikumi. Es esmu īpaši, man ir īpašums, ja? Lūdzu, vēlaties dzīvot, lūdzu, man ir tā, jāmaksā, tā, lūdzu, man nav nekviena, viņi ir uztaisījuši bez mana paraksta, lai iesniegtu, bet mana paraksta tur nav, tur arī redzams, es esmu anotiski tur, lūdzu, visi manēji, vot, brīvība sevi, brīviski rakstīt bija, redzi, izlasi, no kurā gada, redzi, Te visi, un jauni arī, un vecie, līdz pašām beigām, visi vidžupe. Mm. Paga. Šitas ir turpinājums, šitas pats pēdējais. Kurš pēdējais? Paga nekādā redzumē. 91. Ja? Paskaties, 91. Ja? Ir? 91. Ir? Es jau var neredz. Paga. Un šitas arī, ot, šitas arī var būt, ja? Saproti? Tā kā tu saproti, kāda te krimināla lieta. Un viņiem ir jāsamaksā man. Saskaitīja. Pagad, nu cik liels tas dzīvoklis bija? 158,1 kvadrātmetri, 6 istabas. Un es pati izteicījusi bija remontu. Jā. Kā tu pati zini, kāds bija? Kas bija? Tualetes pot čehu. Čehu flīzes uz grīdas. Viss, spoguļos, viss. Es esmu patiku, un viņam tas nepatika. Ah, nā, ir kā viņa jau šeit noblokējusies. Viņa jau netaisās iet prom, viņa par mums sūdzēsies. Nu, un kāda kompensācija vēlies? Kompensācija atsevišķi, cik tu pieņemsi. No kompensācijas tev arī, bet nedomā, ka tev pavēlti. Kompensācija var būt tev, bet... Kompensāciju pat izdomā, paņemsi. Ne jau man. Kādu kompensāciju tu gribi pa dzīvokli? Ah, pa to dzīvokli? Izkrāp to naudu un 500 000 eiro. Lai es varu nopirkt līdzvērtīgu. Saprati tagad, ja? Mm-hmm. Saprati. Pa. Ah, kas tam man samaksās to izkrāp to naudu? Sudraba saskaitīja 568 000 latu. Tā to visu man vajag 1 000 000 leviņi man samaksā. Fels, uz felu jāiet. Pagaidi, nu tas ir 560 000 latu. Tu esi samaksājis par to dzīvokli īres naudā vai kā? Pa 16 gadiem ir izkrāpta nauda. Te mani tālāk redzam. Pa 16 gadiem tik daudz ir samaksāts? Netici. Te taču visi Tikai redzams. Tikai pa 16 gadiem? Pa 16 gadiem. 568 000. Pa 16 gadiem? Pārmaksāti. Bet tas man ir maksājums. Tas nav pa visiem 48 gadiem? 48 man viņi nebija. Man viņi bija no 96. Gada, redzēja? T
Te man ir tālāk redzams. Tur man ir visi... Oj, pagaidiet, Zīte, tev tas viss jāra. Bo, šeit viņi bez atļaujas renovēja augšā 9. un 9. ā. Redzi, bez atļaujas. Redzi, redzi, bez atļaujas. Atļauja nav. O, redzi, te ir visi meli. Te ir visi meli, saprati? Pagaidiet, bet nu tad vārds sakot... Tu labprāt gribētu tomēr dabūt to dzīvokli atpakaļ, ja? Paklau, ja es godīgi tev pasaku, es tur atpakaļ negribētu iet, jo tā nav laba tā. Es gribētu, lai viņi man samaksā, tad nesrieksim neko un neblabēsim. Samaksā, izpērk dzīvokli, ko es uzrādīšu, bet jau es nepārspīlēšu nekad, lai kad bija 6 istabas. 158 komadiens, ja? Lai man 5 istabas, nu mēs 5, ja? Lai 5 ir, vai ne? Es negribu būt, es neesmu tāda, vai ne? Paklausies. Te ir viss rakstīts. O, šitas ir jāzina arī visiem. Kāpēc tādā tumsā te sēdi? Kas tev te ir? Nevar sakt. Kur tu tur? Dita? Es gribētu, lai izlasu tie cilvēki, kas to šito. Bet, kad tikai nepazūt, tad ir pagalam. Pagaidi. Ieslēpsim šitā te. Pagad, mīļā, pagad. Tagad tu nezināsi, kur tas ir. Šitā astēs. Ne. Nu, kā tad? Nu, ko tad tu te pa tūsu ņemies interesanti? Ko tu te gribi ietaupīt? Tā, redzi? It kā vienošanās. Saprati tu mani. Paskaties. Paskaties tagad. Tas ir viltus bez mana paraksta. Tagad tu redzi tagad? Redzi? Bez mana paraksta. Es tur arī uzrakstīju. Paklau, kā var būt? Viņa parakstījās Stankūna tā. Bet Stankūnai jādod pa mīzu. Es tev galvenais iedošu. Kas tā ir pa vienošanās? A kuru es tev pateicu, kad viņa nāca par saimniekiem, it kā viņi man nebija nekāda vienošanās. Saproti, viņi neiedeva savu šitos likumus. A es dzīvoju uz vecā. Skaidrs, labi. Bet nu pastāsti, ko tu vēlies panākt tagad? Es gribu dzīvokli un neko negribu. Gribu dzīvokli adekvātu. Jā. Labā mājā bez šaubām, lai viņi man nopelk. Un 1 miljonu no viņiem. No kā no viņiem? A no kā? Kas man dos to? Man vajag dabūt naudu. Ko es pazaudēju? Es taču pazaudēju. Es tev parādīšu. Pagaidā. Neuztraucies. Es nepaspēšu vairāk. Bet tikai pasaki man precīzi. Saki, a ko tu man piedāvā? Un es tev gribētu, lai tu šito visu izlasītu. Nu jā, to mēs pēc tam. Tu tev vajag to salikt, sapučēt. Bet man viss ir sapučēts, bet tie ir vienīgie man eksemplāri. Sapučēt vajag. Uztaisīt fotogrāfijas vai PDF-us saskanēt ar skeneri, ja? Un tad var salā pielikt klāt, vai visu var... Es sapratu. A tu zini, ko šito te viena prokurora apcietināja? Tāpēc, ka viņš man paņēma. Tu zini, ko tas ar Ievičs, kas man izlika no dzīvokļa, arī Ievičs, ja? Viņš ir tirdzis pārci. Es atradu. Nē, man pa sīkumiem nē. Tas nav sīkums. Nē, tagad ne. Labi, tālāk. Bet vārdu sakot, tad uzraksti to iesniegumu, ja? Labi, tālāk. Un tad mēs paņemsim priekšā Latviešu biedrības tikumu komisijas. A varbūt viņi vajadzēja šito te viņiem? Lai viņi izlasītu. Nu, neviens nevar to visu izlasīt. Tev pašai vien būs tālāk jādara. Vienīgais, ko mēs piedāvājam tev, ja? Ka mēs paņemam to dzīvokli kompensācijas atgūšanas procesam. Ļoti labi. Kā tu domā? Kāda kompensācija man būtu no viņa? Es tev nevaru tagad neko pateikt tik ātri, ja? Tur, lai iedziļinās cilvēki. Tu pasaki, ka man ir pierādījumi uz dokumentiem, ka man ir kvītis, ka es esmu maksājusi 98. gadā, 98. 1998. šito te
Par vienu, par šito, par vienu gadu. Par vienu gadu viss saspraustas originālās. Jā, labi. 1238. Viņa uzrāda šeit, ka jā. Es neesmu neko maksājusi. Labi, malacis, ka saglabā. Tu saprati? Lai izdodās. Kādu kompensācijas varu dabūt? Tā redzēsim. Lai top, lai veicās. Bet man vajag labu tādu adekvātu dzīvokli. Jā, ko vajag, to vajag. Tev jau dzimta tomēr, mazdēli. Nu kā? Lai top. Jā.